Sveiki, zinību draugi! Laipni lūgti vēl vienā aizraujošā matemātikas pasaules ceļojumā. Šodien mēs ienirsim maģiskajā funkciju pasaulē. Funkcijas ir viens no pamatjēdzieniem matemātikā, kas palīdz mums saprast un aprakstīt attiecības starp dažādiem lielumiem. Neuztraucieties, tas nav tik sarežģīti, kā izklausās. Patiesībā, kad jūs sapratīsiet būtību, jūs redzēsiet funkcijas visur ikdienas dzīvē. Funkcijas matemātikā ir tikpat svarīgas kā skaitļi un ģeometriskas figūras. Tās palīdz mums saprast modeļus un paredzēt rezultātus. Iedomājieties funkciju kā kulinārijas recepti. Tāpat kā recepte norāda, kādas sastāvdaļas izmantot un kā tās apvienot, tā arī jūs pievienojat noteiktas sastāvdaļas, ko saucam par argumentiem, sekojat instrukcijām un gatavs! Jūs iegūstat gardu rezultātu, piemēram, kūku vai cepumus. Process ir sistemātisks un paredzams, līdzīgi kā gatavošanā, kur, ievērojot recepti, jūs iegūstat gardumu. Tā arī matemātikā, ievērojot funkcijas likumu, jūs iegūstat noteiktu rezultātu. Matemātikā funkcijas darbojas līdzīgi. Tās pieņem argumentu, piemēro noteiktu likumu vai darbību un sniedz viennozīmīgu rezultātu. Tas ir kā maģisks matemātikas aparāts. Jūs ievietojat kaut ko iekšā, funkcija paveic savu darbu, un ārā parādās rezultāts. Iedomājieties mašīnu, kurā jūs ievietojat skaitli, un tā veic noteiktu darbību, lai sniegtu jums jaunu skaitli. Tieši to dara funkcija. Teiksim, ka mūsu funkcija ir pievienot 2. Tas nozīmē, ka jebkuram skaitlim, ko mēs ievadīsim, funkcija pievienos 2. Ja mēs ievadīsim skaitli 3, mūsu rezultāts būs 5. Vienkārši vai ne? Šī paredzamā daba padara funkcijas ārkārtīgi noderīgas. Tas ir funkciju skaistums. Tās ienes kārtību un paredzamību skaitļu pasaulē. Tās palīdz mums risināt problēmas, prognozēt un saprast apkārtējo pasauli sistemātiskā veidā. Tātad nāskārt, kad jūs redzēsiet matemātikas uzdevumu, atcerieties, ka funkcijas ir jūsu draugi. Tās vienkāršo sarežģītas attiecības un padara matemātiku pieejamāku. Turpiniet atklāt, turpiniet mācīties, un jūs redzēsiet, cik spēcīga un aizraujoša var būt matemātika. Tagad, ne katra matemātiska attiecība ir funkcija. Funkcija ir īpašs attiecību veids, kurā katrs arguments ir saistīts ar tieši vienu rezultātu. Ir daži pamatnoteikumi, kas definē funkciju. Pirmkārt, katram argumentam ir jābūt rezultātam. Tas nozīmē, ka katrai vērtībai, ko mēs ievadām funkcijā, mēs iegūstam vienu izejas vērtību. Mēs nevaram atstāt argumentu vienu pašu bez deju partnera. Iedomājieties deju zāli, kur katrai personai ir jābūt partnerim. Otrakārt, katram argumentam var būt tikai viens rezultāts. Tas nozīmē, ka viens arguments nevar novest pie vairākiem rezultātiem. Tas ir kā deju zālē ar tikai vienu partneri. Partnera maiņa nav atļauta. Katrs dejotājs paliek pie sava partnera. Piemēram, ņemsim uzkodu automātu. Tas ir lielisks funkcijas piemērs no dzīves. Katra poga, kas ir arguments, atbilst tikai vienai uzkodai, kas ir rezultāts. Kad jūs nospiežat pogu, jūs precīzi zināt, ko jūs saņemsiet. Jūs nospiežat C4, lai iegūtu čipsus, nevis kādu pārsteigumu dzērienu. Automāts ir veidots tā, lai katrai pogai izdotu vienu noteiktu uzkodu. Tā darbojas funkcija. Uzkodu automāts lieliski ievēro funkcijas principus. Pieņemsim, ka mums ir likums, kas nosaka: reiziniet ar 2 un pēc tam pievienojiet 1. Tā ir vienkārša matemātiska funkcija. Ja mēs ievadīsim 4, mēs iegūsim 4 reiz 2 plus 1 ir vienāds ar 9. Tas parāda, kā funkcija darbojas soli pa solim. Redzat? Viens arguments, viens rezultāts. Tas ir funkcijas ritms. Funkcijās ir runa par konsekvenci un paredzamību, kas padara tās par pamatjēdzienu matemātikā. Izpratne par funkcijām palīdz mums saprast dažādus matemātikas jēdzienus un situācijas reālajā dzīvē. Tie ir klucīši, no kuriem mēs veidojam sarežģītākas idejas. Tātad nākamreiz, kad redzēsiet uzkodu automātu vai risināsiet matemātikas uzdevumu, atcerieties par funkcijas principiem. Tie ir visapkārt, padarot mūsu pasauli sakārtotāku un paredzamāku. Un tieši tas padara funkciju funkcionējošu. Runa ir par attiecībām starp argumentiem un rezultātiem, nodrošinot, ka katram argumentam ir viens viennozīmīgs un konsekvents rezultāts. Paturiet prātā šos principus, un jūs apgūsiet funkciju jēdzienu vienā mirklī. Funkcijas neaprobežojas tikai ar mācību grāmatām, mani dārgie.
Tās ir visapkārt mums. Padomājiet par attiecībām starp nostrādāto stundu skaitu un nopelnīto naudu. Vairāk nostrādāto stundu parasti nozīmē lielāku algu. Tā ir funkcija. Vai ko jūs teiktu par temperatūru ārā un pārdoto saldējumu skaitu? Karstās dienās saldējuma pārdošanas apjoms strauji pieaug. Vēl viens lielisks funkcijas darbības piemērs. Pat kaut kas tik vienkāršs kā auguma izmaiņas laika gaitā var tikt attēlots kā funkcija. Augot gadi paiet. Arguments vecums. Rezultāts augums. Funkcijas ir visur. Iedomājieties burvju kasti, ko sauc par funkciju mašīnu. Tā nav parasta kaste. Tā ir īpaša kaste, kas ievēro noteiktu likumu kopumu, lai pārveidotu skaitļus. Jūs ievietojat skaitli vienā pusē, kas ir arguments, mašīna paveic savu darbu saskaņā ar noteikto likumu, un otrā pusē parādās jauns skaitlis, kas ir rezultāts. Tā ir kā miniatūras skaitļu fabrika. Pieņemsim, ka funkciju mašīnas likums ir skaitļa kāpināšana kvadrātā. Tas nozīmē, ka tā reizina skaitli pašu ar sevi. Ja mēs ievadīsim 3, mašīna to kāpinās kvadrātā 3 reiz 3, un mēs iegūsim 9. Tā ir vienkārša, bet spēcīga transformācija. Ja mēs ievadīsim -2, tā to kāpinās kvadrātā, -2 reiz -2, un mēs iegūsim 4. Vai redzat šo modeli? Neatkarīgi no argumenta likums vienmēr tiek piemērots konsekventi. Šī funkciju mašīna palīdz mums vizualizēt, kā darbojas funkcijas. Tā padara abstrakto jēdzienu taustāmu. Tā pieņem argumentu, pārveido to, pamatojoties uz likumu un ģenerē viennozīmīgu rezultātu. Šis process ir fundamentāls matemātikā un palīdz mums saprast attiecības starp skaitļiem. Tas ir kā burvība, bet ar matemātiku. Funkciju skaistums ir tāds, ka tās var būt tik vienkāršas vai tik sarežģītas, cik mums nepieciešams, kas padara tās par ārkārtīgi daudzpusīgu rīku gan ikdienas aprēķinos, gan sarežģītās matemātikas teorijās. 5. posms – funkciju koda atšifrēšana, tabulas un grafiki. Kā mēs varam attēlot funkcijas viegli saprotamā veidā? 2 vārdi – tabulas un grafiki. Iedomājieties tabulu kā sarakstu ar sastāvdaļām un to daudzumu receptē. Viena kolona attēlo argumentus, mūsu sastāvdaļas, bet otra kolona parāda rezultātus, gatavo ēdienu. Savukārt grafiki ir kā funkciju vizuāli attēlojumi. Tie parāda mums attiecības starp argumentiem un rezultātiem koordinātu plaknē. Mēs to sīkāk aplūkosim nākamajā sadaļā. 6. posms – X norāda atrašanās vietu funkciju grafiki. Grafiki ir kā dārgumu kartes funkcijām. Tie palīdz mums vizualizēt attiecības starp argumentiem, kas parasti atrodas uz X as, un rezultātiem, kas atrodas uz Y as. Katrs punkts grafikā attēlo argumentu rezultātu pāri. Piemēram, punkts 2, 4 mūsu grafikā nozīmē, ka, ja arguments ir 2, rezultāts ir 4. Savienojot šos punktus, mēs iegūstam taisnu līniju vai līkni, kas parāda mums funkcijas vispārējo gaitu. Diezgan forši, vai ne? 7. posms. Kāpēc funkcijas ir svarīgas? Punktu savienošana. Vai jūs kādreiz esat domājuši, kāpēc funkcijas ir tik svarīgas? Tās ir pamatā daudziem matemātikas jēdzieniem un pielietojumiem reālajā pasaulē. Funkcijas palīdz mums modelēt un saprast attiecības starp dažādiem lielumiem, prognozēt un risināt problēmas. No fizikas un inženieru zinātnēm līdz ekonomikai un datorzinātnēm, funkcijas ir visur. Izpratne par funkcijām ir kā supervaronis. Tā ļauj mums atklāt dziļākus matemātikas zināšanu līmeņus un pielietot tos apkārtējā pasaulē. 8. posms – ārpus pamatiem. Dažādu funkciju veidu iepazīšana. Tāpat kā ir dažādi automašīnu veidi, sedani, apvidus auto, sporta auto, ir arī dažādi funkciju veidi, katram ar savām unikālajām iezīmēm un īpašībām. Mums ir lineāras funkcijas, kas grafikos veido taisnas līnijas. Kvadrātfunkcijas mums sniedz parabolas, tās skaistās U-veida līknes. Un tad ir eksponenciālās funkcijas, kas pieaug vai samazinās satriecošā ātrumā. Iepazīstot šos dažādos funkciju veidus, mums paveras pilnīgi jauna pasaule ar matemātikas iespējām un pielietojumiem. 9. posms, rezumējot, funkcijas īsumā.
Tas arī viss, dārgie zinību draugi. Funkcijas ir kā matemātiskas mašīnas, kas pieņem argumentus, piemēro likumus un ģenerē viennozīmīgus rezultātus. Tās ir visur, gan matemātikā, gan reālajā pasaulē, palīdzot mums saprast attiecības, prognozēt un risināt problēmas. Mēs iepazinām dažādus veidus, kā attēlot funkcijas, piemēram, tabulas un grafikus, un atklājām dažus no pārsteidzošajiem funkciju veidiem, kas pastāv. Atcerieties, ka matemātika nav jābaidās. Ar nelielu zinkāri un entuziasmu jūs varat atklāt funkciju spēku un paskatīties uz pasauli no pilnīgi jaunas perspektīvas.